Jaunajā mācību gadā plānots paaugstināt skolēnu ēdināšanas izmaksas galvaspilsētā. Līdzinējo 2,15 eiro vietā tagad pusdienas izmaksās 3,09 €. Tā šodien nolēma Rīgas domas izglītības, kultūras un sporta komitejas ārkārtas sēdē. Vairāk būs jāmaksā gan pašvaldībai, gan vecākiem. Pašvaldība līdzinējā 1 eiro vietā maksās 1,47 € un vecākiem 1,15 eiro vietā būs jāsedz 1,62 € dienā. Tāpat kā pagājušajā mācību gadā, arī nākamajā 1. līdz 4. klašu skolēniem un ģimenēm ar sociālo statusu pusdienas būs bez maksas. Ēdināšanas maksa pieaugs arī Rīgas pašvaldības bērnudārzos par 30 centiem dienā. Līdz ar to 3 ēdienreizes dārziņā tagad izmaksās 4,3 €. Pusi no 30 centu pieauguma seks pašvaldība, pusi audzēkņu vecāki, kuriem nav noteikts sociālais status. Ņemot vērā šobrīd līdzfinansējumu ieviešanu, ir veidojusies zināma ekonomija, un tāpēc šī gada budžetā, lai nosaktu šo cenu palielinājumu, mums finansējums nav nepieciešams. Attiecībā uz 2024. Gadu, protams, nu, pēc domas lēmuma pieņemšanas varēsim precīzi rēķināt. Komitejas lemtais vēl jāizskata Rīgas domē. Vienlaikus komitejas priekšsēdētāja Laima Geikina no frakcijas Par progresīvie solī nākotnē strādāt pie bezmaksas ēdināšanas atjaunošanas Rīgā.